Re, viss ēters ir te! Līdz šim pret COVID-19 nav vakcinējušies vairāk kā 6000 valsts pārvaldes darbinieku, liecina Nacionālā veselības dienesta apkopotie dati, un vairāki simti no viņiem izglītības un zinātnes nozares darbinieki. No 15. novembra visiem valsts pārvaldē un pašvaldībā strādājošiem, lai turpinātu darbu, ir jābūt sadarbspējīgam COVID-certifikātam. Vairāk stāstīja Koziņas. Pagājušo ceturtdienu visām valsts pārvaldes iestādēm bija jāiesniedz valsts kancelijā dati par to, cik darbinieku attiecīgajā iestādē nav vakcinēti. Saskaņā ar iestāžu aptaujas datiem, lielākais nevakcinēto darbinieku īpatsvars ir iekšlietu ministrijā un tai pakļautajās iestādēs, kur vēl nav vakcinējušies gandrīz 3000 darbinieku. Jāteic, ka uz kopējā iekšlietu ministrijas resorā vakcinēto fona tas nav daudz. Kā raidījumā spried ar Delfi šodien norādīja iekšlietu ministrijas valsts sekretārs Dimitrijs Trofīmovs, ieskaitot tos, kas ir sākuši vakcināciju vai tuvākajā laikā plāno potēties, vakcinācijas aptveri iekšlietu resorā ir tuvu 90%. Veselības ministrijas resorā ir vairāk nekā 1000 nevakcinēto. Tie ir dati līdz pagājušās nedēļas ceturtdienai, un kā norāda valsts kancelējā, vakcinācijas aptvera aug. Zīmīgi, ka starp nevakcinētajiem publiskajā sektorā vairāki simti ir izglītības un zinātnes jomas darbinieki. Piemēram, Valsts izglītības attīstības aģentūrā kopumā vakcinācijas aptvera ir augsta – 94%. Taču 10 darbinieki vēl aizvien nav vakcinēti. 5 no viņiem ir kategoriski pret vakcināciju. Turklāt 2 strādā zinātnes departamentā. Man grūti izskaidrot, kā cilvēki, kas paši tic un strādā ar zinātni, pie šāda lēmuma ir pienākuši, bet viens no viņiem atsaucas uz savu veselības stāvokli, par kuru viņš nav pārliecināts, ka viņam šī vakcīna nenodarīs ļaunumu. Vaicāta, kā Valsts izglītības attīstības aģentūra savus darbiniekus motivē vakcinēties, iestādes vadītāja Dita Traidās atbild kodolīgi. Šī ir valsts iestāde, un mēs nevaram izdabāt cilvēku īpašām tādām personīgās brīvības deklarētām izpausmēm, kuras tiek saistītas ar argumentu nevakcinēties. Traidās sacīja, ka visticamāk šie 5 cilvēki tiks atstādināti no darba Valsts izglītības attīstības aģentūrā. Būtībā tas nozīmē bezalgas atvaļinājumu. Viņa norādīja, ka šie cilvēki var meklēt darbu privātajā sektorā, bet tas neatrisinās problēmu ar darbu, jo izglītības nozarē gandrīz visur tiek prasīti COVID-19 certifikāti. Ilja Koziņ, Cīvoršu Pickis, Latvijas televīzija.